Virs Beirūtes ceļas dūmu stabi. Izraēlas spēki turpina uzlidojumus Libānas galvaspilsētai, pamatojot tos ar mērķi iznīcināt kaujinieku grupējuma Hizbullah atbalsta punktus. BBC vēsta, ka pēdējo dienu uzbrukumi pilsētai domāti, lai iznīcinātu iespējamo Hizbullah jauno līderi, kurš iespējams slēpjoties kādos bunkuros zem Beirūtes ielām. Grupējumam izveidota plaša tuneļu sistēma, par ko liecina arī šīs dienas Izraēlas uzbrukums galvenajam Libānas un Sīrijas lielceļam. Izraēlas armija vēsta, ka uzbrukuma rezultātā saspridzināts arī kāds tunelis, pa kuru esot piegādāti ieroči Hizbullah kaujiniekiem. Tādēļ Izraēlas armijas pārstāvi apliecinājuši, ka turpinās uzbrukums grupējuma infrastruktūrai Libānas teritorijā. Mēs neļausim Hizbullah nākotnē atgriezties mūsu uzbrukuma vietās. Spēcīgi triecieni grupējuma objektiem visos sektoros, to skaitā Beirūtā un Libānas dienvidos, turpināsies. Mūsu spēki Libānā iznīcina arvien vairāk teroristu un katra sadursme beidzas ar Izraēlas spēku uzvaru. Taču līdzās Hizbullah infrastruktūrai cieš arī dzīvojamie rajoni un civiliedzīvotāji. Liela daļa Libānas dienvidu iedzīvotāji pamatoši mājas, lai patvērtos Beirūtā vai tālāk Libānas ziemeļu reģionos. Taču tiem, kuri paliek, situācija ar katru dienu pasliktinās. ANO pārstāvji apliecinājuši, ka viņu palīdzības misija Libānā turpinās darbu un sniegs visu nepieciešamo gan tiem, kas paliek uz vietas, gan tiem, kas pamatoši savas mājas Libānas dienvidos. Many civilians left the area. Daudz civiliedzīvotāju atstāja šo reģionu, taču ne visi. Un pat tiem, kas pamet šīs vietas, viņiem ir nepieciešams atbalsts un palīdzība no ANO misijas Libānā. Mēs darbojamies kopā ar citiem partneriem, tostarp ar Libānas bruņotajiem spēkiem, jo projām svarīgs ir arī sadarbības mehānisms starp iesaistītajām pusēm. Bet varu apliecināt, ka mūsu miera uzturētāji turpinās darbu Libānā. Arī Irāna, kas ir galvenais Hizbullah atbalstītājs, paziņojusi, ka turpinās uzbrukumu Izraēlai. Irānas augstais līderis Ajatola Ali Hamenei paziņojis, ka uzbrukumi Izraēlai turpināsies. Taču Irānas ārlietu ministrs, kurš šodien ieradies Beirūtā, pavēstīja Libānas premjerministram, ka Teherāna atbalstīs uguns pārtraukšanu gan Libānā, gan Gazas joslā, ja Hizbullah un Izraēlas armija spēs vienoties par kardarbības pārtraukšanu. Kristaps Vanaks, Latvijas televīzija.